Caur mūziku dot vēstījumu sabiedrībai, mudinot ikvienu aizdomāties un rast savu vietu Tēvzemes aizstāvu rindās. Ar šādu domu nu pat izskanējis Zemesardzes orķestra koncerts Praulienā, kur līdztekus kultūras baudījumam sadarbībā ar Zemesardzes 2. Vidzemes brigādes 25. Kājnieku bataljonu tika dot iespēju ikvienam apskatīt un piemērīt karavīra ekipējumu un uzzināt par iespējām dienēt Zemesardzē. Es domāju par to, ka ir laiks varbūt arī stāties Zemesardzē, teiksim tā. Nu, pat jau es mēram informāciju savāds, iespējams, ka drīz pievienošos. Teiksim tā, es esmu tas padomju cilvēku piedzimis, kurš izvairījies veiksmīgi no visām armijām. Bet nu, pat es saprotu, ka labi, ka es izvairījos no Krievu armijas, bet Latvijas armijā labprāt es būtu varbūt arī dienējis. Bet, nu, teiksim, tad toreiz aizgāja tas uz tāda viļņa, kā teikt, kad dienēt šmaucāmies un negājām. Un tagad, teiksim, visa tā ģeopolitiskā situācija un, nu, un arī, teiksim tā, negribas būt gaļa, ja nu kaut kas notiek. Dažreiz mums tāds pašslepnums trūkst, man tā šķiet vismaz. Man liekas, ka vairāk būt drosmīgiem. Mums vēsturē ir bijuši ļoti daudz drosmīgu cilvēku un varoņu. Es domāju, ka tas ir tās veids, kā mēs varam viņiem sekot. Viens ir interesi, bet kas ir tas priekšnosacījums būt zemesargam? Aicinājums būt aizstāvim savai zemei, ziedot, varbūt kādu citu izklaidi, samainīt to pret dienestu, ja, būt aizstāvim savai zemei. Cilvēkam vienkārši ir jābūt ar patriotismu dzirksti iekšā un ir jāpiesakās vienkārši. Un tad jau laika procesā redzēs, ko kurš māk labāk darīt, kur viņš ir noderīgāks. Vienkārši ir jāspēr pirmais solis. Kausa ar kapteinis Kārelis līdztek uz Zemesardzes popularizēšanai 2011. Gada nogalē dibināta orķestra uzdevums ir Zemesardzes un Nacionālo bruņoto spēku ceremoniju muzikālā noformēšana, kas uzskatāmi demonstrē karaspēka un mūzikas dabisko miedarbību. Vēsturiski mēs varam tās vēstures grāmatas štirt un štirt atpakaļ, bet karavīrs vienmēr cīņās ir devies ar dziesmu. Napoleons, piemēram, savos karaspēkos izmantoja kā psiholoģiski ierocis, jo jūs iedomājaties, ir pats karstākais cīņas brīdis un kaut kur netālu no frontes līnijas sāk spēlēt flautu, bungu, orķestrs, protams, ka jebkurš pretinieks apjuks, kas notiek. Tā kā orķestra un karavīra saikne ir bijusi, mēs domāju, kopš pirmajiem šādiem veidojumiem. Manā gadījumā tas ir tāds veids, kā es varu lepoties ar savu valsti, vispirms jau. Un es esmu profesionāli mūziķi arī pēc izglītības un arī pirms pievienošanās Zemesardzē es esmu ar vislielāko cieņu un lepnumu vienmēr attiekusies pret mūsu valsti. Un līdz ar to tas ir tāds veids, kā runāt un kā pārstāvēt valsti arī ne tikai šeit, Latvijā, bet arī ārpus robežām. Jāpiebilst, ka iepriekšējais gads Zemesardzes orķestram iezīmējies nevien ar virkni bez maksas sniegtu koncertu Latvijā, bet arī viesošanos Mičigānā, ASV un Kanādā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.